Šoreiz redzījumā ciemosimies zemnieku saimniecībā Dārziņi. Kopā ar pētnieku Jāni Ozoliņu dosimies aplūkot lāču monitoringam paredzētos slazdus, kā arī noskaidrosim, kā klājas ēdināšanas uzņēmumiem kopš atļauts baudīt maltīti ārā terasēs. Kopš 7. maija visā valstī atkal atļauts ieturēt maltīti ārā terasēs. Šobrīd gan ēdināšanas uzņēmumi, gan apmeklētāji gaidījuši jau kopš šīs sezonas pirmajām siltajām dienām. Pirmā nedēļas nogale bija diezgan liels izaicinājums, jo laikapstākļi nebija visai iepriecinoši, bet cilvēki brauc tāpat, jo bija noilgojušies, cilvēki bija saģērbušies piemērotā apģērbā un pilnīgi tas nesagādāja nekādas problēmas un tā kā galvenais piemērots apģērbs un tad viss ir kārtībā. Cilvēku ilgas pēc maltītes ieturēšanas ārpus mājas pirmajā nedēļas nogalē izjūt arī parka kafē Limbažos. Pilsētā bija tirdziņa, tad cilvēku plūsma bija. Mēs varbūt nebijām pat gatavi tik lielai, es teiktu tā drīzāk, jo bija vēl svētki, mums bija daudz pasūtījumu uz svētkiem un tas arī. Pie viss vienmēr mēs visu laiku atrodam kaut kā, visu laiku mums kaut kādu izaicinājumu, visu laiku jau un ir visas laiku nav nekāda. Nekas nenotiek plūsmā. Kā atklāja Kristiāna, varētu teikt, ka šobrīd viens no izaicinājumiem ir novērojot cilvēku plūsmu saprast, vai nepieciešams pagarināt darba laiku. To visticamāk varēs spriest pēc pāris dienām, kad darbs būs iegājis jau nelielā ritmā un apmeklētāji apraduši ar ierobežojumiem. Apmeklētāji ir ļoti saprotoši, zinot to, ka viņi noteikti grib baudīt šīs iespējas un pusdienot, vakariņot vai brokastot. Tātad, un cilvēki ļoti ievēro un ir apzinīgi un uz doto brīdi mēs neko nevaram pateikt, kad cilvēki neievērotu. Tā kā es domāju, ka viss ir noilgojušies pēc tā, kad gribās baudīt šīs maltītes arī ārpus telpām un terasēs. Arī sastaptie apmeklētāji neslēpj prieku par iespēju baudīt ēdienu pie galdiņiem ārā terasēs. Viss notiek jau 15. Gadu šeit Vidzemes pusē. Ar sievu svinām 15 gadu kāzu jubileju. Un ļoti skaista vieta un vienmēr ir kur atgriezties un iebraukt kaut vai garām braucot. Tiešām gribas iziet ārā no mājas, jo nav tā rutīna jau ir. Ja kaut kur aizbrauc, tad jāiet uz Rimī vai uz Maksim, jāpērk ir kaut kas tur, un tad vismaz tagad var kaut kur svaigā gaisā skaisti pie galba. Nav. Mēs esam ļoti, ļoti priecīgi par šo dienu bija. Protams, ka pozitīvi tikai var ar mazbērniem nākt un atpūsties uz terasīti, iebaudīt kādu kafijas malkātu kūku. Ļoti patīkami. Ilgi gaidījāt, kad beidzot varēs? Jā, protams, ka ilgi. Tas bija ilgs process. Gaidījām. Patīk ar mazbērniem, ar bērniem atnākt. Un, jā, patīkam. Ļoti garšīgi šitie parkapē, kūks un salāti. Liela porcija, mēs jau meitai teica, saka, varam dalīt uz divām bija. Ļoti garšīgi tiešām maliču pavāru. Parka kafē līdzīpašniece stāsta. Pirmajās trīs dienās kopš terases atvēršanas jau divas reizes bijuši arī pārbaudes no pašvaldības policijas puses. Ir anketa, kas viņiem ir jāiztaujā. Tad ir atbildīgais no personāla kāds, kas dod šo informāciju. Viņi pārbaudē viss ir cilvēkiem ir zināms. Tā informācija, kas jāievēro. Tas arī viss ir bijis kārtībā. Var just, kad atgriežas tie ieradumi, kad atnāk, pasēž, paņem kafiju un kūciņu ar to, kas mums arī bija tas mērķis no paša sākuma. Var redzēt, ka cilvēkiem ir vairāk radies tas ieradums tās pusdienas paņemt līdzi, un tad viņi arī to tagad būs, man liekas, grūtāk dabūt atpakaļ, lai viņi tieši tās pusdienas baudas vietas. Tomēr, lai gan šobrīd darba dienās cilvēku nav daudz, Kristiāna uz šo situāciju raugās pozitīvi. Tā kā mēs bijām vienīgā no tādām kafēnīcām, pārējie bistro, Limbažos vēl ir vaļā, mums veicās ļoti labi. Var teikt, ka ir jauns klientu lokus arī veidojies no tā, tāpēc atraduši mūs ir nav par ko sūdēties. Es pieļauju, ka tik ilgi, kamēr būs terašu sezonas, noteikti ir kaut kāds septembrs, tik ilgi arī mēs varēsim darboties. Es pieļauju, ka iekštāpās šogad vēl nevarēs sēdēt. Tā kā, galvenais nenokara dega, un es uz to visu skatos pozitīvi, jauna pieredze, turpmākai dzīvei. Lai arī gada skrodziņš līdz 7. maijam nestrādāja, līdzīgs viedoklis ir arī Lienai Prēmanei, kura atzīst, dīkstāves laiks tika izmantots radoši, gatavojoties jaunajai vasaras sezonai. Es pat domāju, ka šis brīdis ir varbūt pat radošāks un interesantāks. Var nolikt, teiksim, arī galdiņus pie paša
dīķa ezera krastā un var baudīt. Un ir dažādas radošas variācijas, ko var izmantot un piedāvāt cilvēkiem, kas varbūt pat nebūtu ierasti standarta parastajā vidē. Ja? Tā kā šobrīd ir lielākas iespējas radošāk pieiet visam šim pasākumam, un es domāju, ka daudz cilvēku arī to izmantos. Šobrīd ārā terasēs pie viena galtiņa var atrasties nevairāk kā 4 pilngadīgas personas, nevairāk kā no 2 mājsaimniecībām. Kā arī jāatceras, ka apmeklētājiem ēdināšanas vietā jālieto mutes un deguna aizsegi, izņemot brīžus, kad apmeklētājs atrodas pie galdiņa. Šie mums ir pūkainīši. Zīda vistiņas. Aigara vīru pirms 8 gadiem no pilsētas pārcēlās uz dzīvi laukos un šobrīd brīvajā laikā zemnieku saimniecībā dārziņu uzņem ciemiņus, piedāvājot aplūkot dažādus lauku sētas iemītniekus. Dārziņos mēs esam no 13. Gada, bet mums nebija doma lauku saimniecības. Mēs vienkārši negribējām vairs dzīvot pilsētā un nolēmām pārvākties uz laukiem. Un tad jau bija zeme, bija vieta un kaut kas bija jādara ar to visu. Un kā jūs nonācāt līdz šādai idejai? Ar 6 vistiņām, kurām pa ziemu vajadzēja kaut kur dzīvot. Tad viņas dzīvoja siltumnīcā pirmos gadus, tad viņas palika arvien vairāk. Un tad mēs sapratām, ka mums it kā tas patīk un mēs varētu arī kaut ko darīt nopietnāk. Saimniecībā sadzīvo vistas, pīles, fazāni, baloži un truši. Šobrīd top arī pāvu māja un iespējams jau šovasar dārziņos apskatām būs arī šie putni. Patreiz mums vairāk ir kā apskatas objekts, bet mēs inkubācijas solas piedāvājam. Un lai zinātu, ka inkubācijas solas ir labas un kvalitatīvas, tad mums viņas vajag, protams, izmēģināt un visas izinkubēt, lai redzētu, cik ir liels šķelšanās process. Un tad mums ir arī ļoti, ļoti daudz cālīšu regulāri, visu vecumu. Aiga stāsta, abiem ar vīru pamatdarbs ir Limbažu pašvaldībā un iepriekšējā pieredze saimniecības vadīšanā nav bijusi. To, kas attiecās uz putnu kopību, to es esmu mācījusies tikai attālināti. Lauku atbalsta dienestam ir šī te semināri, un tad dažādos semināros. Bet par dārzu es mācījos kursos vienos, otros, trešos, es sapratu, ka man ir pamaz. Un tad es meklēju, kur vēl vairāk par mācīties, un tad es sapratu, ka tie ir būduri. Un tad pāris gadus atpakaļ pabeidz būdurs, bet priekš sevis tikai savām vajadzībām. Bet noteikti, ka kaut kad arī izmantošu. Bet atcenāk, principā no nulis jūs tā izdomājāt, jūs sākat. Jā. Tur vajag arī bišķiņ drosmi. Jā, ir tāda tā kā brīžiem varētu teikt, kad eksperimenti, kad kaut ko nezinu un tad meklē informāciju un tā un domā, kā to labāk, bet nu pamazām darot jau tikai iemācās. Man bija vienīgais sapnis par savu māju. Un meklējām ilgi, un kamēr atradām šito vietu, atbraucām un sapratām, jā, būs īstā. Kādu pusgadu meklējām, kamēr atradām šo vietu. Bet nebija grūti pierast no tā pilsētas ritma uz mieru? Nē, diezgan labi. Un man ir tā, ka ja ir kaut kāds nogurums un ir grūti un tamlīdzīgs iznāk ārā. Man tā ir, ka man šeit tik ļoti patīk, ka es esmu gatava visu tā apmīļot, sapķert. Ir jārēķinās gan ar to, ka no rītiem čiepst putniņi, dzied gaiļi, vakaros kurkst vardes. Un mēs paši, kad pārcēlāmies no pilsētas, tad pirmo brīdi bija tā, ka bija grūti pagulēt, jo visas tās dabas skaņas viņas tā kā traucēja, bet ļoti ātri pieradām. Un tagad tiklīdz nav ir kaut kāds klusums, piemēram, vardītas aiziet gulēt, jā, tā uzreiz liekas, kur viņas ir, kāpēc tāds kluss. Dārziņu saimniece smēja. Apskats saimniecība ir kā viņu ģimenes hobija uzņēmums. Piebilstot, ka bez pāvu mājas vēl jaunums ir arī pirts ēka, kurā uzņemt viesus. Šeit mums ir nākamais projektiņš. Mums bija pirts ēka, kur ir pirmā stāvā pirtiņa un zālīte, un otrā stāvā vienkārši viena telpa. Un mēs viņu paši izmantojam diezgan reti, jo vienmēr arī viesi pie mājas tiek uzņemti. Tad es izdomāju, ka mēs varam padalīties. Un patreiz top viesu māja, augšā būs guļamistabiņa, lejā virtuvīte, un jau šajā vasarā mēs gaidīsim ciemiņus. Un tas, ko man gribētos, man gribās tieši
varbūt nedot to pakalpojumu, kad ir televizors un internets, bet aicināt cilvēkus, kas grib pabūt dabā, pastaigāt. Šeit ir ļoti enerģētiskas vietas, koki dažādu veidu, pirts rituālu var saņemt. Un tieši pabaudīt to būšanu dabā un ja ir arī tie lietainie vakari, tad mēs piedāvāsim galda spēles un viskaut ko tādu, lai tiešām tā kā atslēgtos no tās ikdienas, no telefoniem, datoriem, internetiem un pabaudīt to lauku mieru. Ir iespējams atpūsties, ir arī telti iespējams iznomāt. Bet galvenais ir tas, ka nu, man vismaz patīk vienmēr, kad es kaut kur ceļoju, tad man patīk vest cilvēkus citus, tur, kur man ir pašai paticis. Un šī ir tā vieta, kur man pašai ir ikdienā patīk. Un līdz ar to es labprāt arī aicinu citus. Man liekas, ka tā ir arī tā nu, brīvdienu māja un tādu nelielo viesu māju, tā priekšrocība, ka mēs viņus uzņemam tās ģimenes tā kā draugus. Mēs varam viņiem veltīt uzmanību, mēs ar viņiem varam parunāties, paprasīt, ko viņi vēlās. Varbūt piedāvāt tur brokastis, vietējos gardumus no dārza un tā. Jo, teiksim, lielajās tādās viesnīcās un visur nav tā personīgā kontakta tik liela. Un arī pagājušā gadā, kad bija lauku dienas, tad mums arī bija atvērts uz lauku dienām. Ļoti daudz brauca tieši ģimenes ar bērniem. Un visiem patika, un katrs atrada sev, ko darīt, dažādas izklaides, un tādas, pat ko mēs paši varbūt neiedomājamies. Piemēram, bērniem interesantākā nodarbe bijusi ķert vārdas dīķī. Dalība aizvadītā gada lauku dienās bija pirmais tāda veida eksperiments, un, kā saka Aiga, aizvadīts godam. Ciemiņi cienāt gan ar sēņu zupu, gan pašu audzētiem labumiem no dārza un siltumnīcas. Šī siltumnīca arī ir Eiropas Savienības projekta ietveros uzcelta. Eiropa mums nosaka parasti, kas mums ir jāaudzē, un tad man iepriekš bija jāaudzē tomāti un gurķi. Es esmu izturējis pārbaudes periodu, esmu tos audzējis, un tagad es varu audzēt to, ko es vēlos. Un tādēļ patreiz tās ir zemenes, un tā kā mēs sapratām, ka mums zemenes garšo labāk nekā tomāti, tad šogad šī siltumnīca ir pārtapusi par zemeņu siltumnīcu. Uz doto brīdi ir 4 šķirnītes, divas ir tādas ārzemju, ko varbūt cilvēki nezinās, un divas ir mūsu pašu zināmās rumba un sonāta. Pagājušajā gadā izmēģinājām dažas vadziņas, un šogad jau papildinājām, un visas siltumnīcas, redziet, esam piestādījuši ar zemenēm. Un pēc nedēļas, es domāju, būs pirmās odziņas jau. Bet nav bijis tā, ka nu, liekas, ka ir pagrūti un kaut, no kaut kā ir jāatsakās? Ir ik pa laikam tā ir. Un tad ir, no vienas puses ir tā doma, kad ir tas pamatdarbs, kur tev ir regulāri katru mēnesi alga un stabilitāte un drošība. Un tāpat laikā nu, tā sirds ir šita tomēr. Un tad jāsaprot vai ar to prātu, vai ar sirdi. Kopumā tā ikdiena ir tāda, ka paldies šim tā tālinātām darbam, kad ir iespēja no rīta izskriet ārā, tad piesaisties pie datora pastrādāt, pusdienlaika atkal izskriet ārā, un tad tomēr tie darbiņi kaut kā iet. Jo tad, kad bija uz vietas, tad bija no rīta jāsataisās, tad nebija laika, un tad vakarā, kad atbrauca tā tikai tas, nu, no kādiem 16:00, viss vakars arī līdz tumsai aizgāja ārā strādājot. Tagad ir mazliet, teiksim, tā iespēja arī izskriet pa vidu ārā. Pandēmija ietekmējuši arī apmeklētāju skaitu, taču tas Aigai ar vīru nav mazinājis motivāciju darboties. Tā ir tā pievienotā vērtība, ka, teiksim, nu, dzimstie trusīši, šķiļās cālīši, tās puķītes izaug vai zemenītes vai kas cits, ja? Visu laiku kaut kas rodās un kaut ko, teiksim, sakopjot ar atkal kaut kas skaists. Ko, teiksim, tajā papīra darbā varbūt nu, tā neizjūt. Tas ir vairāk tā, tu dari, bet tu neredzi to skaisto iznākumu. Un šeit ir tas, ka ir pašiem prieks un arī citiem prieks no tā, kas ir pēc tam izdarīts. Te arī svarīgi, ka iet, teiksim, vietās, kur ir tāds mīkstāks,
tad neiekāp pašam iekšā uzreiz skatīties, vai nav tā pēda kaut kur. Pēdējā laikā aizvien vairāk dzirdam par Latvijā sastaptiem lāčiem. Parādoties šīm ziņām, pētniekam Jānim Ozoliņam pirmā vēlme bijusi noskaidrot, vai lāči tiešām Latvijā savairojušies, vai par tiem vienkārši sākts vairāk runāt. Lai to noskaidrotu, tiek veikts lāču monitorings, kas sastāv no trīs daļām. Vieni regulārie pēdu meklēšanas maršruti. Mēs katru gadu, apmēram šajā laikā, sākot no aprīļa, beidzot ar jūniju, kā nu kuro reizi sanāk, ejam noteikts maršruts pa ceļiem un skatāmies un mēram priekškāju lāču pēdu platumu. Un tas tiek darīts jau vismaz no 2015. Gada. Otra lieta ir visdažādākās gadījuma ziņas. Jo mēs esam pateicīgi, ja mums ir cilvēki, ar ko sadarboties, tādi kā Jānis Zālīš kungs, un tādi mums ir vairāki, kuri arī mums palīdz, ja atrod kaut ko, tad izmēra, nofotografē, atsūta, un tad, teiksim, var salīdzināt. Savukārt trešā daļa ir molekulārās ģenētikas metode, kur dabā tiek ievākts paraugs, kā piemēram mati. Šo metodu Jānis ar kolēģiem aizsāk pirms 3 gadiem. Vēl tas var būt bišu postījums, kas, protams, drauniekam ir nelaime, bet mums ir izdevība, kad tur arī tiek atstāts kaut kāds, tas var būt arī sakošļāts vasks vai rāmīša gabals vai kas, kur var paņemt siekalu uztriepi vai kādu ekskrementu, ja mēslu tautas valodā runājot, lāči ievākt arī tur ir DNS. Pētnieks stāsta, molekulārās ģenētikas metoda ir visdrošākā, jo, ja laboratorijā DNS apstrāde ir sekmīga, lācim tiek izveidota tā saucamā pase, kurā glabājas informācija, kas dzīvnieku atšķir no pārējiem sugas brāļiem. Līdz ar to var noteikt precīzāku dzīvnieku skaitu. Nu jau varbūt ir jau jaunas analīzes klāt pienākušas, bet tikko martā mums bija tāds apkopojošs seminārs, webinārs, tagad kā jau neklātienis. Un tad mēs noziņojām, ka mums ir 32 Latvijas lāču DNS pases mūsu rīcībā. Tā kā pieņemsim, ja mēs tagad dabūjam labu derīgu ģenētisko paraugu, tad mēs varam salīdzināt, vai tas nav jau kāds no tiem lāčiem, kas mums ir agrāk bijis. Un cik kopumā Latvijā varētu būt? Nu, mēs jau tagad vērtējam, ka tas 32 tātad ir tā zemākā robeža, tad mēs sakam tā no 30 līdz 60. Bet tas skaits jau aug, jā. Limbažu novads ir viens no bagātākajiem novadiem, kurā sastopami lāči. Piemēram, kā saka Jānis, Viļķenes mežos mitinās kādi 5, taču jaunā novada robežās 10 līdz 15. Tieši tāpēc šeit arī izliktas matu lamatas. Uz tām lamatām, uz to smaku nāk ļoti daudzi zvēri. Un ja mēs šeit, atrodam kaut kādu matu, ka mēs īsti domājam, ka varbūt tas nav lāča, un ja mēs kamerā lāci neredzam, bet citu zvērus, tad nedod uz analīzi, jo nav ko vērts kolēģis apgrūtināt. Jo lāci baida tā trose pēdējos gados, jau pagājuši gadu tas sākās un šogad ļoti izteikti. Un mēs redzam, ka viņš atnāk līdz tajai dzeloņdrātī un tālāk neiet. Un iespējams, ka tur ir elektriskie gani viņu izskolojuši. Jo agrāk viņš nebaidījās tā, bet tagad baidās. Monitorēšanas laikā uz dzeloņdrāts tiek meklēta lāču mati, kuri pēc tam tiek nogādāti laboratorijā un pārbaudīti. Nu jā, re, kur jau ir. Nu lūk, un ļoti lāci, lācim līdzīgi viņi neatgādina. Un tāpēc mums ir tas kamera. Tad mēs skatīsimies, ja te būs redzams kaut kāds cits zvērs, kas ir līdz papakšu, tad šitas varētu būt meža cūka arī. Lai lāci pievilinātu lamatām celmu, aplēj ar šķidrumu, kas izdala tādu pašu smaku kā miris dzīvnieks. Tiesa, šķidrums veidots mākslīgi no lielo asinīm, klāt pievienojot zivju ķides. Ļoti svarīgi, lai tur nebūtu nekādas pašas zivis vai gaļas vai kaut kas tāds, ka tas ir tikai šķidrums, jo šādā veidā lāci tad piedarbinātu pie barības, bet pietiek, ka viņam izraisa interesi. Un ļoti svarīgi ir
atrast tādu piemērotu vietu, kur to šķidrumu, kur viņš ilgi saglabājas un satrupējas celms. Nu, te jau viņu jau ir kaut kas jau pārdīs, lapsas, jenotsuņi, mežacūkas, bet satrupējis celms ir ideāls, jo viņā iesūcas. Lācis savu dzīves stilu ir pielāgojis sezonai, proti vasarās tam ir daudz jāda, lai ziemā varētu gulēt, jo tikai tad, kad mātīte ziema ir gulējusi, tai var piedzimt mazuļi. Un līdz ar to tad viņam ir jāēd daudz un viss iespējamais un labi jāatcerās, kur ko var dabūt. Līdz ar to es teiktu tā, ka lāča, nu viņš, protams, to viņa intelektu es tā nevaru noraksturot, lācis ļoti daudz ko var iemācīties, bet tas viss ir balstīts uz to, lai dabūtu ēdamo. Un ja viņš kaut ko atcerās, teiksim, ka šajās mājās tur bites vai ābeles, kur nenolas ābols vai kas, tad viņš to neaizmirsīs. Un tur atgriezīsies. Tāpēc pētnieks Ziemeļvidzemes novada iedzīvotājiem iesaka saulēcīgi sagatavoties, ka lācis var lauku sātu apciemot. Tāpēc ieteicams norobežot kompostkaudzi, novākt augļus un ogas. Savukārt sastopoties ar lācis svarīgi izturēties mierīgi un nosvērt, kā arī neskatīties dzīvniekam acīs. Viens ir, ka nevajag paniski skriet projām, jo nu, kas to zina, var gadīties, ka tajā virzienā, kur skrien ir otrs lācis vai lācēns, un tad var kaut ko izprovocēt, nu, pakaļ tā viņš neskries, bet nu, vadlīnijas ir netuvoties. Noteikti neko neatstāt viņam, ja nepamest tur sēņu, ogu, grozu vai pusdienas līdz paņemtās, jo tad viņš var iemācīties, kā tikt pie barības. Atkāpties, paturēt acīs, kur viņš ir, ja tiešām, ja esi viens, tad patēlo, ka neesi viens, parunā skaļi. Lācim pirmais instinkts būs bēgt, nevis uzbrukt. Jānis Ozoliņš pirmās lāču pēdas atklāja pirms 25 gadiem, un šogadu laikā pašam nav izdevies sastapties ar ķepaini. Turpretī Jānis Zālīts gan var dalīties ar savu pieredzi. Redzējis esmu piecus lāčus kopā tā, bet tās tikšanās reizes ir bijuši trīs. Ja, un mēs jau arī darbā kolēģiem runājām, kad lāču skaitam palielinoties, tad arī sapratām, ka agri vai vēl mēs tiksimies ja, lāčos, ar lāčiem, ja, bet ir jautājums tikai tāds, kāda būs tā situācija, kad mēs tiksimies. Nu, pagaidām jau ir bijusi tāda samērā veiksmīga. Ja. Nu, reiz tas bija, principā tas bija medībās ar dzinējiem, stāvot uz masta. Nu, ja šeit būtu iztēlojoties, ja šeit tā stāvējies uz masta, tad viņi man pienāca apmēram klāt, lācina trīs lācēniem, pienāca tā kā tas bērs apmēram. Un es sapratu to, ka es stāvu pie koka, un viņi man neredz, un redzēja, ka grasās nākt pāri pa grāvu, tad es sapratu, ka tie 7 metri, tas jau arī ir mans tas, ka tuvāk nē, un tad es tā viegli iesaucos, un tad viņi apcirtās riņķi un aizbēga. Jānis Ozoliņš vērtē. Latvijā trūkst operatīvās grupas, kas vajadzības gadījumā varētu risināt bīstamas situācijas, ja lācis pārlieku drosmīgi uzvedas kādā vietā.